Padodiet lūdzu ziņu, vai jūs dzirdiet, vai jūs redziet prezentāciju. Oh, super, paldies, mētiņas, paldies jums par ziņu. Nu, pilnīgi gribas jūs sveicināt tādā, tā un teikt, labvakar, varones un varoņi, jo pašas noteikti ir ziniet, ka iepriekšējais periods jums katrai individuāli un grupām komandām kopā ir bijis, bijis kā saka, nebijis vēl. Ļoti spēcīgs, ļoti veiksmīgs, vairāk vai mazāk, bet veiksmīgs un tiešām ļoti varonīgs. Izstāstīšu, ja ir pieslēgušies ar jaunie konsultanti, šodien būs mums nedaudz pamainīta kārtība, ņemot vairāk pagājušā periodā mūsu konsultanti un aktīvie līderi ļoti, ļoti labi pastrādāja, tad es atļaušos šo webināru sākt ar apsveikumiem un brīdinu, ka tas būs savas 20 minūtes. Un tālāk pēc 20 minūtēm mēs parunāsim par to, kas aktuāls šajā 8. Periodā. Ceru, ka paliksiet visi pieslēgti un klausīsieties, bet ja kādam interesē tikai aktualitātes, tad ziniet, ka pēc 20 minūtēm gaidam jūs atpakaļ. Nu tātad, kā jau runājam sasniegumi, tātad... To viņi vēl pateikt. Nu, jāsaka, ir apstiprinājies amerikāņu un vairāk valstu pētījumu statistika, ka tad, kad valstī ir krīzes, dažni dažādas ekonomikas vai karadarbības ar visu, tad tiešās tirdzniecības kompānijās tieši notiek uzplaukumi. Un, nu, jūs šo statistiku esat apstiprinājuši pilnā mērā. Un gribu pateikt lielu, lielu paldies jums jau laicīgi. Es tūlīt rādīšu slaidus arī ar komandām. Pateikt katram, kas, kurš piedalījās un kurš veicināja šo traki jauko sasniegumu virsotni šīs. Un sāksim tātad ar mūsu varoņiem apstiprinātās kvalifikācijas pēc marketinga plāna. Tātad mums ir cilvēki, kuri pagājušā katalogā noturēja 8. Reizi kādu no kvalifikācijām un ir tagad saņem kvalifikācijas bonusus. Eva raksta, ka video nav redzams. Eva, ja jums nav redzams video, paņemiet datorā F5 pogu uzspiediet, viņš pārstartēs un tad iespējams jūs redzēsiet, jo pārējais saka, ir ok. Un apsveicam ar vecākā direktora statusu Ievu Kriskuskieni no Īrijas, kura ir no Īrijas un Latvijas apvienotās struktūras, ko jūs ziniet, arī kas bija pie mums rudens fórumā, meitenes, kas sēdēja balkonā, meitenes, kas pārstāv vaidzirdīgo un nedzirdīgo grupu, un tā kā paskatieties, kāds ir viņu sasniegums. Un tāpat laikā mēs sveicam arī kungu, Amitabu Hokintāru Lecki no Latvijas, kurš ir apstiprinājuši tātad direktora kvalifikāciju. Ja atceramies, tad Amitabs tikko bija arī atvērs jau vecākā direktora status, bet direktors tagad ir apstiprināts. Un kalnu gāzējas visas un visi veiksminieki pagājušā katalogā ir sasnieguši ļoti daudz un sasnieguši kaut kādus jaunus status uz pirmo reizi, tātad pagājušais katalogs mums atnesa 30, nevis 28, kā es iepriekšēju, 30 jaunas atvērtas direktoru kvalifikācijas. Tā kā teikt vajadzēja būt fanfārām un staļiem aplausiet un aiziet. Apsveicam Daci Bērziņu no Latvijas ar atvērtu elitāro direktoru statusu. Dacei tāpat Daces komandā ir pievienojušās divas jaunas direktoras, kurš pagājušā periodā atvēra pirmoreiz direktoru statusu. Tā ir Anita Kauliča-Tvintiķa no Latvijas un Diāna Feļkere. Diānai, kā jūs redzēt vēl, labi ir iespēja nostartēt ātrijā startā. Tā kā Daces Bērziņas komanda ir redzama šeit ekrānā ar divām jaunām direktoriem. Bet
Tas nav viss. Mums ir arī jauna apvērta kategorija. Rubīna direktors, ko atver Ilzes Tirmā. Un pie Ilzes Tirmās jūs redziet bultiņu ar kāpnēm. Tas nozīmē, ka Ilze pārliec pāri vēl vienam statusam vismaz. Tātad no studraba direktora statusa pārliec pāri zeltam un atvēra Rubīna direktora statusu. Tāpat laikā arī Ilzes komandā trīs jauni direktori ar pirmo solīti, visas dāmas no Latvijas, Aija Krumoviča, Brigita Stvarāne un Silvija Studrabiņa. Es jūs apsveicu, un kā jūs redzēt, arī Silvija vēl ir iespēja paņemt ātro startu. Tā, nu, te ir lekušas meitenes no nulles pozīcijām, te ir lekušas pārpār statusiem visās jūsu grupās. Apsveicam ar zelta direktora statusu Litu Cielavu Īrijā. Lita, apsveicam. Un Litai ir izaudzis ar pirmo skolu jauns direktors, Gints Runis. No sirds, Gint, apsveicam jūs ar startu. Un prieks, ka vēl viens vīrietis pievienojas mūsu kompānijai, jo tas tikai parāda, ka šis ir biznesa visiem, ka tik tiešām ņemiet darīt, viss notiek. Lita, sveicu, Gint. Sveicu jūs! Tāpat mums ir studrab direktora status Inesei Rozenbergai Zviedrijā. Un ir arī vīrs, saprotu, Ines pareizi, ja, apņēmies palīdzēt būvēt ģimenes biznesu un arī saprotot, cik tas ir veiksmīgs piedalīties šai pasākumā. Tā kā, Andri, apsveicam jūs arī ar iesaistīšanos šajā brīnišķīgajā komandā un sasniedzot pirmo solīti direktoru statusā. Jautājot Dace Bērziņa vai prezentācijā kaut kas notiek. Sakiet, lūdzu, jums slaidi iet uz priekšu pārējiem? Iet. Dace, pamēģiniet F5 nospiest, varbūt aizies ir uzķēries noteikti. Tālāk mums ir vecākais direktors. Pagā āboliņu kā sudraba nepieminēja. Soli ar jaunu iespēju, ar jaunu motivāciju. Tas vēl nav viss. Ar ļoti lielu prieku apsveicu Jūliju Mihailovsku sudraba direktora statusā. Un no sirds sveicu Svetlanu Smirnovu no Lielbritānijas ar direktoru atvērto statusu. Šīs ir dāmas, kas kompānijā arī nav pirmo gadu, un tieši ir tik liels prieks redzēt, ka šī kampaņa ir iekustinājusi arī tos, kas jau ir gadiem ilgi un iedevis, kā saka, jaunas svaigas astinis jums, un jums ir izdevies sevi motivēt savu komandu un komandu jūs motivēt. Es tiešām priecājos par katru šajā starp. Un studraba direktora ir Dāce Āboliņa. No sirds apsveicu, jo Zeme Drozdava arī ir pievienojusies šim direktoru sastāvam. Ir pirmo solīti veikus uz direktoru un Dāce Āboliņa studraba direktora. No sirds sveicu meitenes. Un visiem jums vēlu noturiet statusus, atveriet jaunus, noturiet nākamos, kā saka, tikai kalnā, tagad augšu. Fantastisks vēl mums no Lielbritānijas ir vēl viens atsars. Īnese Roberta Avoti atvēra sudraba direktora status. Īneses komandā Svetlana Grundula atvēra direktora status. Ineses Roberts Avotiņas komandā Inese Bule atvēra vecākā direktora statusu un tādā veidā, ka pārleca pāri direktora statusa, uzreiz atvēra vecāko direktoru. Savukārt Inese Bule komandā ir Viktors Subtulgins, kurš arī atvēra vecākā direktora statusu, pārlecot pāri direktoru. Te jūs rakstiet čatā jau visu ko. Un tik tiešām tas ir fantastiski, iespaidīgi viss tas ir, ko jūs esat izdarījuši. Tas ir kolosāls solis jums visiem.
Mums ir vēl viens sudraba direktors, Agrita Saksta Latvijā. Un viņas komandā ir atvērts jauns vecākā direktora status Arnita Stūkle, kur arī ir pārlekusi direktora statusam uzreiz ar diviem soļiem. Un tāpat mums ir Iveta Tetere, kura nesen, atcerieties, atvēra direktora, un tagad jau ir atvērts vecākā direktora status. Un es domāju, ka šajā katalogā Ivetai komandā arī uzradīsies vēl arī viņas jaunie direktori, meitenes. Jūs esat brīnišķīgas un puiši. Vecākā direktora status Maija Diļevka ir atvērts pirmo reizi. Maija no sirds apsveicu. Es priecājos jau redzēt, kad atgriezies direktora statusā. Bet tagad es atvēru jaunu statusu, un tas ir vecākais direktors. Tāpat mums ir vēl direktora status atvērts. Arī Ļena Kokina Tarlecka tādā veidā stiprinot Kokina Tarlecka ģimenes zaru. Tātad jau atkal jūs redziet, ka tad, kad sāk saprast biznesu viens, un ģimene ir atbalstoša, viņi ierauga, tas ir to vērts, tas ir interesanti. Turmāk ģimene darbojas komandā, arī ne tikai ikdienā, bet ir komanda arī šajā hobijā, dzīves veidā un fantastiskajā biznesā, kas ir Faberliks. Vai ne? Ir tik daudz, ko man jums apsveikt. Tā kā direktora statusi, kas ir šajā periodā atvērta, ir veseli 30 Latvijas struktūrās. Tātad 30 statusi Latvijas struktūrās, kas atrodas gan Zviedrijā, Īrijā, Lielbritānijā un, protams, Latvijā. Es no sirds jūs apsveicu. Vienu solīti mazliet mazāk, tātad 19%. Vecākais vice direktors arī paskatīties Astrīda Deņislavs Latvija, Lolita Sviča, Irita Riķīte, Izolde Stugle, Dace Lauka, Rita Doroņiko Lielbritānija un Anna Grunčeva Lielbritānija. Vēl vienu kampaņu, un es domāju, ka mēs jūs visas turmāk jau sveiksim arī ar atvērtību jauniem direktoru statusiem. Brīnišķīgi rezultāti. Prieks redzēt šeit dāmas, kuras gadiem jau ir kompānijā, bet nebija vēl līdz šim nebijušas tik augstās pozīcijās. Un prieks ir par tiem cilvēkiem nesen pievienojās un jau arī iet raitā solī uz priekšu un uz augšu. Nākamais mums ir 15% pēc mārketinga plāna līmenis vice direktora. Kā jūs redzēt, šeit arī pārstāvēt Latviju un Lielbritānija. Marika Raude, Evita Drevinska, Taņa Stamoviča, Liena Šņore, Aleksandra Mahoņa, Agnese Skrīvere, Ieva Brenceva, Stanita Vastiļevska, Valentīna, Nikitenko un Arina Romancevitka. Apsveicu katru, kurš ir sasniedz šo jauno līmeni un novēlu jums katram šajā periodā vēl pa maksimumu izmantot Latvijā, Lietuvā, Igaunijā un Rumānijā esošās akcijas, kā arī pārējām Eiropas Savienībā piedāvātās akcijas un paplašināt savas struktūras komandas. Tālāk, vecākais līderis 12% Latvija, Lielbritānija un arī brīnišķīgi ir Īrija pārstāvē. Tātad Anželika Jaroša, Latvija, Ļubava Keidāne, Stolvita Kēviša, Igate Neidere, Zoja Kalinova, Irina Laste, Sandra Azduka, Sanita Barkeviča, Palina Viatē, Alina Geicena un Natalija Lobsdo. Šie ir jūsu jaunie, jūsu struktūri, jaunie vecākie līderi. Apsveicu katru panākumu ar katru solīti. Un kā mēs zinām, šis ir komandas darbs, un viens nav karotājs, un viens nav cīnītājs, un katrs šis panākums, ko jūs redziet ekrānā, tas nav viena cilvēka panākums darbs. Parasti tas ir komandas darbs, ko strādā kopā konsultants, darbaudzinātājs, direktors, vai nu visi kopā vai atsevišķi, bet tie ir tie dzinuļi, kas viens otru, tā kā zobratiņi jūs mieties un paskatīties, atkal ir jauni rezultāti. No sirds sveicu līderos un 9% Ingu Žikari, Gundegu Kalēju, Ievu Poriņu, Gunda Šaurovu, Madaru Teteri, Eviju Eglīti, Natāļu Kavansku, Anastasiju Stevjonovu, Svetlānu Popovu, Baibu Būmani, Sandru Sloku, Daivu Netli, Inesti Alksni un Mudītu Preimani.
no sirds teicu, ar jaunu statusu. Un tagad mums būs vairāki slaidi, jo mums vecākie konsultanti ir ļoti daudz arī bijuši šajā katalogā. Un Latvijai tie ir 18. Tātad, es varbūt pat domāju, ka es drīz vairs nenostāvušu visus, es gribu, lai jūs visi apskatītos uz ekranu, jūs redziet, cik daudz ir mums Latvijā šo konsultantu, kas pirmo reizi tas sniedza 6%. Latvijā 18, bet Lielbritānija, nu jūs gan soļojat ļoti plašiem soļiem, jūs apzinat Latvijas rezultātus, jums ir 22 jauni, kas pirmoreiz sasnieguši vecākie konsultanti, 6%. Un arī Īrijā ir viens konsultants, kas sasniedz 6%. Jūs tik jau uz siltas apsveikumus viens otram rakstiet čatā, un tas ir tik pelnīti, un tas ir tik tiešām, tas tie novērtējumi ir tik vajadzīgi, lai jūs arī redzat, ka jūs esat sasnieguši tik tiešām vairākā parasti. Latvijā ir 15 jauni konsultanti, kas ir sasnieguši pirmo reizi 3% līmeni pēc mārketinga plāna. Tātad pirmo reizi sāk saņemt atalgojumu par savu ieguldīto darbu papildus, tātad ne tikai par pārdošanu, bet arī par reklamēšanu no mūsu kompānijas. Tātad pirmo reizi sāk saņemt 15 konsultanti atpakaļ atalgojumu par reklamēšanu, stāstīšanu, par komunicēšanu. Lielbritānijā 32 šādi konsultanti. Pieļau, ka liela daļa jūs esat arī VIP konsultanti, daļa esiet, kas nolēmuši attīstīt biznesu. Un tas ir jūsu pirmais ienākums par reklamēšanu, par biznesa attīstību. Un arī Īrijā mums ir vēl 9 šādi 3% līmeni sasnieguši pēc marketinga plāna konsultanti. Manuprāt, tas ir viens no ko tas nozīmē viņa skaistākajiem rezultātiem. Varbūt, es varbūt nezinu arī visus rezultātus par iepriekšējiem gadiem, bet cik mēs vadību skatījāmies, tad tik strauši skalpums, kāds ir šobrīd Latvijā, mēs nevarējām tos datus redzēt, tā kā to, ko jūs izdarījāt šajā iepriekšējā katalogā 7. Es aicinu un ceru, ka jums visas veiksmes kārtas būs rokās, lai jūs atkārtotu vai vēl dubultotu arī šajā katalogā šo brīnišķīgos rezultātus katrs individuāli. Nu, tā kā apsveicu. Un, kā es teicu, 20 minūtes noteikti mums notiek sveikšana, jo jūs paveicāt ko fantastisku. Un tagad, vakar bija nu, tā kā mums būtu jāparunā arī nedaudz par aktualitāti. Un es redzu, ka ir piesnējušies vēl vairāk cilvēku, tātad mēs izrunāsim par to, kas mums ir aktuāls šajā 8. katalogā. Nu, primāri, protams, pirmais un pats svarīgākais tāpēc jaunums ir akcijas jaunajiem konsultantiem. Šeit iet runa tātad par konsultantiem, kuri ir reģistrējušies Paberlik mājaslapā, bet vēl nereizi nav veikuši pasūtījumu. Un tas ir vienalga, vai konsultants reģistrējās tagad 8. katalogā, 7., 6., 5. vai vēl uz atpakaļ. Ja viņš nereizi nav apstiprinājis nopelnījis pasūtījumu, tad tagad ir iespējas divas. Pirmkārt, pēcdēc Baltijas valstīm un Rumānijā ir vēl viena akcija, saucamā naudas akcija klāt, un Eiropas Savienības valstīm. Pārējām ir tās pats starp programmas pirmais solis, tikai nebūs šī naudas akcija. Ko nozīmē naudas akcija? Tātad, jebkurš jaunais konsultants, un tādu jums ir nemazums struktūrās, kurš 8. Katalogu laikā izvēlēsies no katalogu produktus 60 eiro vērtībā, saņem tā standartā 20% atlādi un brīnišķīgu vienreizēju dāvanu no kompānijas 30 eiro pasūtījuma apmaksājumu. Tātad reāli, ja konsultants izvēlas no katalogu 60 eiro, saņemot 20% atlaidi, apmaksāja būtu 48 eiro. Bet kompānijas dāvinātie 30 eiro beigās noved pie rezultāta, ka apmaksāja ir tikai 80 eiro par produktu. Plus vēl klāt nāk katalogs un, protams, piegādes māksla
bet par produktiem jūs maksājat tiešām tādas atlaides cenāk un tādu cenu, kādu, nu, tas ir kaut kas tik īpašs, ko mums piešķīra uz kompāniju. Nu, lūk, kas ir ļoti svarīgi, lai jūs šo pasūtījumu apstipriniet līdz 7. jūnijam, jo tad jums nostrādā šī atlaide, šī dāvana, šī 30 eiro. Ja jūs 7. pašā kataloga pēdējā dienā formēja pasūtījumu, bet pēc pusnakts nolēmiet viņu apstiprināt, tad jau šī akcija jums vairs nedarīs. Jā, Stilvija jautā, vai 24 stundu akcija ir šobrīd spēkā. Stilvija šo jautājumu tulīt burtiski pateikšu. Tas ir nākamais man rindas kārtībā, pēc šī pirmā stundu noteikti informēšu. No 8. Līdz 28. jūnijam tālāk šī konsultanti, kas būs apstiprinājuši pasūtījumu šajā katalogā un apmaksājuši, tad nākamā kataloga laikā veicot pasūtījumu vismaz par 18 eiro, tātad to mēs uzskatām kā minimālo pasūtījumu. Saņems tātad dāvanu. Un dāvanā jūs redzēt ir stauļošanās produkti plus arī soma. Tātad, nu, tāds jauks pludmales komplekts. Kas vēl ir ļoti jāņem vērā? Atcerīties, ka jebkurš jaunais konsultants mums arī piedalās starta programmā. Starta programma tā ir jauniem konsultantiem paredzēta 9 katalogu laikā, kur veicot noteiktu pasūtījumu, ka tiek piedāvāti top produkti par ļoti īpašām cenām, tātad speciāli šie komplekti. Un, ja konsultantam ir interesēs tikai vienreizīgs tāds pirkums un viņam interesē tikai dāvana, protams, mēs viņam sākam tātad šobrīd uz 60 iepērcies Latvijā, Lietuvā, Igaunē vai Rumānijā un uz 18 eiro nākamā reizē, lai saņemt arī šo dāvanu. Savukārt konsultantiem, kuri ir ieinteresēti, saņemt maksimāli daudz piedāvātās dāvanas no kompānijas, no kuriem produkts patīk un kuri vēlas būt regulāri klienti vai konsultanti un piedāvāt produkts pārējiem, tad mēs zinām, ka starta programmas tā, ka iegādājies produktus 45 eiro vērtībā vai 90 eiro vērtībā no kataloga, lai saņemtu šos īpašos starta programmas produktu komplektus pie īpašķām cenām. Tātad mēs sakam jums tas, ko jums, bet izšķiņu vēl, lai iepērkās. Vai dāvana būs automātiski, ja ar konkrētas pretam nevajadzētu būt sarežģīta? Iveta, diemžēl, es nevarēšu atbildēt uz jautājumu, vai beigās komplekts būs automātiski, jo arī pie komplektiem, tad, kad viņi ir kā nofiksēti, mums reizēm piedāvā izvēlēties. Varbūt šo jautājumu es ņemšu vairāk noprecizēt un mēģināšu jums ierakstīt čatos, pēc tam, kā būs, jo šobrīd es to nevaru jums atbildēt. Kas notiek jauniem konsultantiem pārējās valstīs, kas nav Baltijas un Rumānija? Tātad vēl jo projām ir tieši šis brīnišķīgais komplekts dāvanā, tikai jāiepērkās ir vismaz par 26,99 katalogu cenās. Iepērkoties konsultantam par 26,99, viņš jau, protams, arī saņem 20% atlaidi. Un nākamā katalogā veicot pasūtīt vismaz 18 eiro vērtībā viņš saņem šo dāvanu, vai veicot 45 vai 90 eiro vērtībā viņš sāk piedalīties arī starta programmas otrā soļa izpildīšanā. Tā. Tā, meitenes, jūs ļoti labi, ka čatā vienu otrēju arī rakstiet, jo te raksta, ka pagājušā kataloga pirmais solis ir jāizvēlas un katru preci savā lapā. Tātad, izvēloties tiešām preci uz reizēm atverat, ko jaunais konsultants atver, viņš redz, ka ir tikai viens produkts, ir ļoti uzmanīgam jābūt, jo ir vairāki saraksti, caur kuriem ir jāiziet un šis produkts jāizvēlās. Tiek tiešām ir nianses vēl šajā programmā, kas mums šajā partneru programmā ir jāņem vērā, tomēr mēs ceram, ka drīzumā mēs jau pāriesim uz, pavisam drīz jau ceram, ka pāriesim uz jauno partneru programmu, kur visas šīs akciju lietas būs daudz, daudz vienkāršākas un paredzamākas. Nu, mums vēl ir jāiztur nedaudz ar šo iepriekšējo sistēmu. Jā, priekš jaunajiem tas ir sarežģīti, paturēsim to prātā, bet drīz mainīsim jau tad šīs iespējas arī mūsu konsultantiem, un tad tā dzīve nebūs tik sarežģīta vairāk. Nu, lūk, jautājums bija, vai ir spēkā akcija jauniem konsultantiem? Tvermier, jā, ir spēkā. Tātad akcija Tvermier, kas tā ir? Tā ir akcija, kur
jaunais konsultants, kurš 24 stundu laikā no iereģistrēšanās brīža, tātad fiksējam, kas ir iereģistrēšanās brīdis. Tas ir tas mirklis, kad tiek piešķirts konsultantam reģistrācijas numurs. Nevis, kad viņš apstiprina savu tālruņa numuru, bet no mirkļa, kad tiek piešķirts konsultantam reģistrācijas numurs. 24 stundu laikā viņš veic pasūtījumu, tātad viņam tiek piedāvāta dāvana. Atgriezīsimies pie iepriekšējā kataloga, jo iepriekšējā kataloga laikā tas bija konkrēts komplekts ar trīs produktiem. Diemžēl bija ļoti daudz jaunu konsultanti, kuri pie šī komplekta uzreiz netika, jo mums vienkārši noliktavā bija izbeigušies šie produkti. Tagad produkti ir piegādāti noliktavā, un jaunie konsultanti no pagājušā kataloga, kuri šajā katalogā formēs pasūtījumu, lai izņemtu iepriekšējā kataloga dāvanu, viņiem šajā katalogā šis komplektiņš pievienosies un viņi viņu saņems. Savukārt šajā 8. Periodā ir pamainīti produkti, tātad dāvanā mums trīs paraudziņi. Viens ir ultrakondicionieris vaļai āmu terapijā, otrs ir skābakļu balinātājs ekstra vai paraudziņš, un trešais ir koncentrētā veļas pulveris paraudziņš krāsēnam apģērbiem. Šie trīs paraudziņi būs. Viņi nebūs maistiņā, viņi vienkārši kā trīs atsevišķi paraudziņi. Pašā kampaņas stāvumā atkal mums no trīs paraudziņiem noliktavā bija tikai divi, bet ir jābūt šiem trim paraudziņiem. Gadījumā, ja jaunajam konsultantam viņa nepienāks tagad klāt, tas ir tikai saistīts ar to, ka preci nav piegādājusies noliktavā tādā daudzumā saulaicīgi, kā mēs bijām cerējuši šo akciju uzstādot. Bet nākamā katalogā, kad viņi veiks pasūtījumu, lai saņemtu šo somu un sauļošanās krēmu, nu, atkal tad viņi saņems nākamajā periodā šajā katalogā apsolītos trīs paraudziņus. Vēl šodien nekas nepiemetās klāt, pat pārliecinās ievedu rakstu. Nu, tātad šodien vēl nav bijis, ļoti gaidīsim ievedumu. Divi paraudziņi metās, un trešais tā arī ir divi piemetās, tad to trešo varēsiet saņemt, tad parādīsies no tava vainu. Tie, kas veiks pēc tam pasūtījumu vēl vienu, būtu viņiem jau uzreiz atnāk šajā periodā. Kas neveiks šajā periodā, tikai nākamajā, tie varēs nākamajā arī tos izņemt. Tālāk atcerēties, ka, protams, šī Covid krīze, kas ir valstī, ne tikai valstī, ko es runāju pasaulē, protams, ir ieviesusi dažādas korekcijas, un konsultanti varbūt, kuri ne tikai pirka sev, bet arī apkalpoja kādus klientus, gluži dēļ tā, ka nedrīkst daudz komunicēt un staigāt apkārt un tikties ar cilvēkiem, varbūt nebija varējuši nodrošināt ar pirkumiem savus klientus, līdz ar to nebija pilni pasūtījumi, un kaut kādā brīdī, kā saka, izkrita no starpa programmas. No šīs programmas. Tad šiem konsultantiem ir iespēja uzrakstīt atgriezeniskā saitē, ka lūdzu mani atjauno starta programmā, par cik es esmu no viņas izstājies šīs no 5. līdz 8. perioda laikā. Un kompānija atjaunos jaunos konsultantus programmā, viņi varēs turpināt piedalīties, veicot pasūtījumu un saņemt atkal šos brīnišķīgos komplekts, par ko mēs runājam, tātad 45 eiro vai 90 eiro vērtībā veicot pasūtījums no katalogu, bet tas ir tikai jaunajiem konsultantiem un tikai pirmajās 9. periodos no reģistrācijas šī starta programma iespējama. Es vispār nevienam par to 24 stundu dāvanu neko nesaku. Arī tas ir variants, un tad, kad kaut kas nāk lāk, tad cilvēkam patīkams pārsteigums. Ok, jūs savu biznesu blogā zinat, kā jums katrs cilvēks reaģē. Jo tiešām, varbūt, ja nav viss noliktavā un mēs viņiem sakām, ka būs, viņi ir, protams, ka cilvēki ir neapmierinātāki, ka nesaņem solīto, nekā, ja viņi saņem,
kaut ko bonusu, kas nav solīts. Ņemot vērā, ka Baltijā tagad ir fantastiskā naudas programmā, ar ko mēs varam tiešām apgūt mūsu cilvēkus, plus vēl dāvana, nu, ka varbūt, ja nav mums no tā visu produktu, ar šo atstājumu kā pluso pārsteigumu. Arī tas ir variants, jā. Un atcerieties, ātrā starta bonus mums arī darbojās. Jūs redzējāt pie apsveikšanas, ka pāris cilvēkiem bija šis simbols, ko es biju pielikas šodien, ātrā starta, quick start. Tātad, kas ir ātrā starta bonus? Ja kurš jauns konsultants, kurš reģistrējās, viņam ir iespēja saņemt bonusā naudas summas sākot no 1000 eiro. Par to, ka viņš ātri, stabili uzbūvē savu struktūru. Pēc marketinga plāna, kā mēs sakam, sākot no direktora statusa. Deviņu katalogu laikā šis jaunais reģistrētais konsultants, tātad reklamējot un piesaistot jaunus klientus mums, pircējus, piesaistot jaunus konsultantus, kas vēlēsies apkalpot citus cilvēkus, piesaistot jaunus līderus, kas arī vēlēsies sadarboties aktīvāk ar kompāniju Paberlik. Tātad, ja sasniedz direktoru, vecākā direktoru, sudraba direktoru vai zelta direktoru statusus, divas reizes pēc kārtas šo statusu, pēc kārtas notur šo 9 katalogu laikā, tad pēc akcijas beigām, pēc šiem 9 katalogiem, viņa uz kontu tiks pārskaitīta, tad jūs redziet, ātrā starta bonusa summa. Ja viņš būs noturējis direktoru statusu divreiz pēc kārtas, viņš saņem 1000 eiro. Ja viņš vecākā bonusa direktora statusu notur, viņš saņem 1500 eiro. Ja sudraba direktora statusu, tad summa, ko kompānija jums iemaksās kontā, būs 3500 eiro. Ja zelta direktora statusu, tad tas būs 6500 eiro. Tās ir reāls summas, un jūs redzējāt, ka vairākiem šodien cilvēkiem, ko es sveicu ar pirmo soli, bija šī quick start podziņa, tātad tie ir reāli potenciālie cilvēki, kuri tikko reģistrējušies nesen un vēl var paspēt šos ātrā starta bonusu nopelnīt. Savukārt, ja noturēs vēlāk vēl šo statusu, tātad kopā gada laikā, ja būs sanāks 8 reizes šo statusu noturēt, tad mums iestājas, kā mēs varam otrs bonus vēl plusā, un tas ir kvalifikācijas bonus. Kvalifikācijas bonus, jūs redziet, direktoram ir 1000 eiro, noslēdzot vecākā direktora statusu vēl 500 eiro nāklāk, noslēdzot sudraba direktora statusu vēl 2000 nāklāk, un noslēdzot zelta direktora statusu vēl 3000 nāklāk. Tātad jaunais konsultants, kurš paņem ātru startu, strādājot čakli komandā ar saviem cilvēkiem un mācoties no sava direktora, no sava darbautinātā, reāli izpildot ātrā starta bonusu un kvalifikācijas bonusu, kopā var saņemt 13000 eiro. Manuprāt, brīnišķīgi bonusi. Un tas ir tikai bonusi vēl paralēli. Jūs ziniet, ka pēc marketinga plāna jums kompānija maksā apjomu atlaides, kas ir katrs trīs tātad nedēļas, katru katalogu, ko jūs saņemiet direktoram, tas ir tas varbūt 500-700, skatoties no grupas lieluma, eiro vēl papildus katru katalogu vecākiem. Tas ir vēl bišķiņi vairāk atkarībā no jūs grupas, tātad šīs summas katru periodu vēl nākā. Nu, tāda brīnišķīga piedāvājuma ir mūsu kompānijā, un es tik tiešām iesaku visi, kas šodien bija ekrānā un sasnieguši esat jaunu statusu, šis katalogs jums vēl ir viena iespēja otrreizīgi izpildīt. Ātrā starta bonus solīšu tiem, kas jaunie mūsu konsultanti, vai arī jau sāk pildīt soļus, lai kvalificētos kvalifikācijas bonusam. Tā kā lielas iespējas kompānija jums dod ļoti daudz, noticiet, ka tas viss ir paņemāks. Tālāk mums vēl plusts ir tas, ka mums kompānija nodroši ne tikai greznas dāvanas, labas, svarīgas, naudas bonusus, dažādas dāvina nauda, mums vēl ar kompāniju ļoti labi samazinājas piegādes cenas uz arī 8. periodu, kas saglabājās, kā jau liekas, no 5. stākās vai no 6. periodu, tātad šī Covid krīzes laikā mums kompānija
tiešām dāvina arī ļoti labs piegādes, pat bezmaksas piegādes. Kā jūs redzat no noteiktām summām, katalogu cenās, ja ir jūsu pasūtījums, jums piegādes maksas ir bez maksas tāpat pat no 100 eiro vai no 90 Lielbritānijas mārciņām. Mājas lapā ir visas piegādes cenas, arī Kipras tagad izliktas, bet es sameklēšu pēc webināra un iesūtīšu jums vēlreiz čatātās tos izcenojumus. Kiprā nav bezmaksas, tur vēl joprojām nav bezmaksas, bet krietni samazinās cenas. Es tagad baidos pamelot vienkārši, es jums nosūtīšu precīzi informāciju vakarā pēc 9. Ja? Vēl mums ir ļoti daudz vēl citas un dažādas akcijas, un tulīt es pa viņām izdiešu cauri vēl. Tātad, mums ir akcija VIP konsultantiem, kas turpinās pagājušais katalogs, tātad jūs redzējāt, jau principā bija pēdējais, kad vēl varēja iesaistīties šajā akcijā, lai nopelnītu multivaramu katlu, un visi, kas jūs esiet sasnieguši jau 100 punktus, turpiniet turēt, un jums vienkārši tiks uzdāvināts šāds multivārāmais katls, un jūs ziniet, ka mūsu kompānija ļoti seko līdz tagad visai wellness industrijai, un tik tiešām mums ir ļoti labas lietas, gan ar skābekas saistītas, gan ar veselības saistītas, un multivārāmais katls jau ir brīnišķīga lieta, lai arī vēl papildus mums būtu iespēja veselīgi ēst, ja pēc iespējas mazāk ceptu, vairāk visu veselīgi pagatavotu, tā kā šāda brīnišķīga lieta jums kompānija dāvinās, izpildot VIP akcijas nosacījumus. Un kas ir vēl svarīgi VIP konsultantiem? Tie, kuri varbūt kaut kādā brīdī, ja nesasniedzis 100 šos VIP konsultanta punktus, nebaidieties, jums netiek zaudēt jūs uzkrātais VIP stāžs, ņemot vērā šo krīzes situāciju, kompānija jūs VIP stāžas saglabā. Ja jūs neizpildat 100 punktus sākot no 4. līdz 7. periodam, nesatraucieties, VIP stāžs jums tiek. Ja jūs turpinat 100 punktu tātad šos pasūtījumus veikt personīgos apjomus, tad jums šis stāžs iet uz priekšu. Tā kā, nu, man liekas, ļoti, ļoti draudzīgi, jūs redzēt, cik draudzīga kompānija, cik ļoti nāk pretī un uztur mūs šajā laikā un dod mums tik daudz labus instrumentus rokā, lai jums viss veiktos. Programma Faberlic Clubs tieši tā patās nesadegā uzkrātie bonusi, pat ja jūs nebūsiet veidojuši pasūtījumu 5. 6. 7. 8. katalogā. Un jūs ziniet, kas ir Faberlic Clubs, tas ir iespēja saņemt produkciju bez maksas par to, jūs regulāri taisiet katru katalogu pasūtījumus. Bet, ja krīzes laikā nesanāca, veikt kompāniju jums šos punktus paglabā, un jūs viņus saņemsiet tajā brīdī, kā sāksiet veidot atkal pasūtījumu. Tāpat mums ir autoprogramma, vēl joprojām. Mums 16. Periodā sākās pagājušajā gadā iespēja nopelnīt automašīnas. Automašīnas tātad pilnīgi jaunas no salona, ko varēs divus gadus lietot. Mums arī ir viena direktora, Dats Bērziņa un Aigars Bērziņš, kuri ir izpildījuši nosacījumus jau, un šo mašīnu gaida jau kādu laiku. Es vairāk neko jums nevaru šobrīd teikt. Varu teikt, ka tik tiešām Covid ir nogriezis visas piegādes un iespējas dabūt tieši arī šajā laikā, tomēr, jums katram ir iespēja vēl joprojām turpināt piedalīties akcijā šos noteikumus izpildīt, jo tikko beigsies visu šīs krīzes situācijas, šodien vadītājs apstiprināja, ka mašīnas būs. Un jaunus iesniegumus drīkstēs arī iesniegt, bet ne tagad, jo, protams, ka vispirms mēs gribam nodrošināt tos mūsu līderus, tos mūsu visčaklākos un veiksmīgākos, kuri jau tagad izpildījuši ir nosacījums, un tikko viņi saņems, tā apsolīja, ka tiks atvērts atkal iespēja tātad visiem iesniegt iesniegumus. Tā kā turpiniet pildīt noteikumus, audzējiet savas grupas, plus divas grupas vairāk, kā jums ir bijis 15. katalogu no sākumā,
Tie, kas nezina neko par autoprogrammu, prasiet saviem darbotvēlētiem direktoriem, rakstiet mums, mēs izskaidrosim, kas tas ir un kas katram ir jādara. Tā kā aizmirst par autoprogrammu nav, diemžēl ir sanākusi dzīve uz pauzes arī autoindustrijā mums šobrīd. Un motivācijas brauciens direktoriem uz Turciju. Kā jūs ziniet, katru gadu kompānijam piedāvā iespēju nopelnīt ceļojumus un brauciens. Parasti tas ir tā saucamiem mūsu dārgajiem direktoriem stāvot no noteiktiem statusiem, nevis ar pirmo direktoru līmeni. Tomēr šogad kompānija nāca ar piedāvājumu ikvienam direktoram iespēju nopelnīt braucienu uz Turciju. Precizēju, uzzināju. Vakar vēl teica, ka kompānija plāno, ka šis brauciens būs, jo visas turismu firmas apstiprina, ka tajā laikā jau viss darbosies. Dace, tāpēc es saku, ka būs. To, ko man vakar teica, viņi visi ir pārliecināti, ka būs. Un tāpat arī būs mums fórums Maskavā, par ko es vēl ieminēšos. Tā kā visi tiek gaidīti un visi tiek gatavots, ka notiksies. Atvainojos. Tātad, jaunie konsultanti, arī jums ir iespēja nopelnīt šo braucienu bez maksas. Kompānija, ko jums par skaistākajām vietām būs aizvedās fantastiskākā viesnīcā, būsiet lieliskā komandā. Un jums ir iespēja arī nopelnīt šo braucienu apstiprinot. Tātad direktoru vai augstāku kvalifikācijas saņemot kvalifikācijas bonus līdz pat 14. gadsimtam ieskaitot. Un kas ir ļoti svarīgi? Jaunie konsultanti, tātad, kuri tikko sasniedz direktora statusu, jums ar to brīdi, ka jūs pirmo reizi sasniedzat direktora statusu, ir jābūt personīgam apjomam vismaz 100 punktu, lai jūs tiktu šajā braucienā. Bet mums ir jau direktora līdera, kuri, ja neņem vērā šo 100 punktu, pasūtījumi, kas ir vēl jāturpina līdz galām, jau ir aizvēruši jaunas kvalifikācijas un aizvēruši jaunas kvalifikācijas un principā jau ir ar vienu kāju, varētu teikt, Turcijā. Un sasnieguši jaunas status tātad ar vienu kāju Turcijā jau ir Agrita Stakste, Ilze Sirmā, Aigars Sirmais, Lita Cielava, Starmīte Grīniņa, Amitams Kokins Darleckis, Baiba Logina, Alma Kardokiene un Ieva Kristkukiene. Šie līderi jau ir sasnieguši un jau turpinot pildīt 100 punktu personīgu apjomu un vēlreiz apstiprinot šo kvalifikāciju, tad vēlreiz vismaz šai līmenī, ko apstiprināja esot 13. vai 14. periodā, jūs visi foršā kompānijā tiekaties Turcijā, bet jums vēl var pievienoties. Šie visi mūsu līderi. Visi, kas atvēra arī jaunu kvalifikāciju šajā periodā, jūs visi noturēt variet paspēt, apstiprināt līdz 14. ieskaitot un pilnīgi visi doties komandā uz Turciju. Tas ir Maija Kucenko var izpildot nosacījumus. Dace Bērziņa, Mārīte Šteinberga, Jūlija Mihailovska, Dace Āboliņa, Inese Roberta Avotiņa, Irīna Varačkova, Ira Jurkova, Inna Jadjalo, Vineta Hammer, Maija Diļevka, Iveta Tetere, Stane Drazdova, Svetlana Smirnova, Gīns Runis, Krumoviča Aija, Sudrabiņa Stilvija, Brigita Svarāna, Evija Lipača, Inese Bule, Arnita Stugle, Svetlana Grundule, Viktors Stugins un Pēkera Diāna. Pilnīgi visi jūs variet paspēt būt. Ani, tu neredziet. Dace, iespējams, man šo atskaiti atsūtīja bišķiņ ātrāk. Tātad, Anita arī mums bija, jā, Anita Kaliņš mums arī bija, jūs arī variet paspēt. Šī atskaita bija bišķiņ paņemt ātrāk. Inese Rozenberga. Visi, kas bija arī tātad, sarakstos ar jaunu statusu, 100 punktus turēt katru periodu un variet nokļūt uz Turciju. Es noprecizēšu vēlreiz par Anita Dace un Inese par jums sarunāt. Uzrakstīšu visu individuāli, jo atverot atskaiti viņa bija pirms dažām dienām, kad vēl nebija noslēgām. Precizēšu pie saviem kolēģiem vēlreiz Maskavā tieši par jums.
Nē, Ines te nebija iepriekšējā lapā. Ilze jautā. Ines te vēl nebija. Par Ines jānāskaidro. Nu, lūk, vai dienīgūsim sakveri. Tā, viss te kārtībā. Tā, un daudzības kompānija dāvā un burtiski vēl pēdējās pāris minūtes. Mēs apskatīsimies, ko tad jūs visi sastrādājāt. Ko tad jūs visi esat sastrādājuši pagājušā periodā ciparos, kā mēs izskatāmies uz pārējo Eiropas Savienības valstu fona. Un es pateikšu ar vēl pāris informācijas, ko es šodien uzzināju, kas bija ārpus visu mūsu webināru. Tātad, perioda rezultāti. Jaunie konsultanti, pieaugums pret pagājušo gadu ir plus 72,527 jauni konsultanti. Mēs runājam par konsultantiem, kuri iepirkās, nevis kurus reģistrēja. Plus 72,500. Es ļoti atvainojos, ka tabulē krievu valodā. Diemžēl es viņu ņemu no kompānijas vadības prezentācijas un nepārtulkoju. Tātad pirmā vietā, protams, mēs redzam, ka Polija ir fantastisku rezultātu iegūst, kaut gan bija doma, ka Polija iegūst šādu, nu ne šādu, Polija būs kaut kāds plus, bet tādu rezultātu arī neviens no Polijas nebija gaidījis, būs tik liels pieaugums. Otrā vietā mēs redzam, ir Čehija ierindojusies un Latvija šajā tabulā ir ielikta arī kā trešā, un jūs redziet, jaunie konsultanti Latvijā ir gandrīz 4000, pārta 3700 pagājušā katalogā viena. Ja mēs paskatāmies iepriekšējo gadu, tad mums bija 106. Iepriekšējā katalogā mums bija 170, kas jau bija labs rezultāts. Bet jūs esat pārspējuši, nezinām, kaut kādas jaunas Guinness rekordus Latvijā, un mūsu pieaugums ar jauniem konsultantiem pret pagājušo gadu pārta 3000%. Man liekas, ļoti iespaidīgi, vai ne? Es gribētu teikt arī Lielbritānija. Ja mēs paskatāmies, Lielbritānija pagājušā gadā bija 31 jauns konsultants, šajā gadā pusotrs tūkstots, vairāk kā pusotrs tūkstots jauni konsultanti ar pasūtījumiem. Un kur mums ir Īrija? Īrija mums arī ir. Tātad, ja pagājušā gadā bija 10, tātad šie jaunie konsultanti iepirkušies arī pilnīgi pirmo reizi, tad šajā gadā, šajā periodā bija 385, tātad procentā riktīgi labs pieaugums arī. Ja mēs tagad paskatāmies uz aktīvajiem pircējiem, tad redzam, ka pagājušā gadā mums bija 2500 aktīvi pircēji, tad 2,6 tūkstoši, tad tagad ir 6,2, gan 6,3 tūkstoši aktīvi pircēji, un vispār Eiropa pieauga par plus 79 tūkstošiem un 299 vēl konsultantiem. Ja? Izšāvus šīs katalogas ir fantastiski, un es ļoti ceru, ka šajā katalogā 8. Baltijas rezultātu, sevišķi Baltijas un Rumānijas, būs vēl ļoti, ļoti augsti, jo tikai mums arī ir iedota vēl šī fantastiskā akcija. Un, ja mēs skatāmies pārdošanas apjomus, tad pret pagājušo gadu mēs redzam, Latvijā ir pieaugums 123,6%. Un savu sešu gadu pieredzē, ko es esmu kopā ar jums, šobrīd es nekad neesmu redzējusi Latvijai tādu rezultātu. Principā es neesmu pat tuvu tādu rezultātu, redzēju, tā kā es jūs visus apsveicu, jūs esat individuāli savās grupās pieaudzējuši savas struktūras un savas pārdošanas apjomas kosmiskus. Un tik tiešām es no sirds jūs par to apsveicam. Lietuvai mēs redzam ir 25,7% pieaugums un Igaunijai arī pārpus 100%. Lielbritānijai 870% pieaugums pret pagājušo gadu. Un Īrijai 433% pieaugums pret pagājušo gadu, tik tiešām tie ir ļoti jauki, ļoti nejauki, fantastiski rezultāti. Un ja mēs paskatāmies pa Eiropu kopumā, tad mūsu pieaugums vidē bija 32,8% pieaugums. Jāsaka gan, ka šī akcija mums neizprotamu, stākumā likās neizprotamu iemeslu dēļ, pilnīgi nepatīk Lietuvai.
Un Kipra un Grieķija diezgan arī minimāli darbojās. Bet, ja mēs skatāmies no lielajām stiprajām valstīm, tad Lietuvai šī akcija nepatīk. Ja mēs salīdzinām rezultātus atkal rekrutēšanas akcijās, kur naudu maksā rekrutētājiem par katru piesaistīto jauno konsultantu, tad tieši Igaunija un Latvija uz tām akcijām vispār nereaģē, varētu teikt, bet tur ļoti parasti Lietuvā vismaz trīs cilvēki, līderi riktīgi tad ņemās ar to rekrutēšanu. Tā kā nu, mums šī akcija, tomēr, es jūtu patīk visiem daudz labāk, jo tā ir lielas iespēja attīstīt pašiem jums savus konsultantu tīklus un jaunas struktūras attīstīt. Nu, lūk, skatāmies uz reitingiem. Reitingā Latvija pacēlusies par plus vienu vietu, tagad mēs esam devītie. Lietuva stabili ieņem 14. Vietu nemainīgi, Igaunija nemainīgi 12. Protams, ka ļoti, ļoti šobrīd attīstās ar Itāliju, Bulgāriju, Lielbritāniju. Paldies, jūs redzējāt rezultātus. Kā es teicu, Lielbritānija rauja no jumta nostari mums Latvijai. Tā kā tik tiešām attīstās. Un Lielbritānija attīstās gan Latvijas ļoti spēcīgas struktūras, jūs paši redzējāt. Šodien rādīju jums gan Samīti Grīniņu minēju, gan Ivetu atvēlēt Inesti Roberta Tavotiņa ar meitenes ar visām struktūrām, ja kas arī ir Lielbritānija. Tāpat Baivis Logins, tā, kad šī vajadzirdīgā struktūra arī Lielbritānija īri attīsta. Un, protams, Lielbritānija arī ļoti aktīvi darbos poļu struktūras. Es jums parasti rādu tikai mūsu struktūru rezultāts, lai mums ir skaidrs, kas ar mums. Francijai un Spānijai. Tātad tiek tulkotas šobrīd mājaslapas franču un spāņu valodā un ir cerība, ka tuvākā laikā tās sāks darboties. Tāpēc jūs jau variet aktīvi sākt meklēt iespējas sadarbībai ar Franciju un Spāniju, jo jūs ziniet, ka viņiem būs iespēja informāciju lasīt, redzēt un visu uzzināt. Un ir plāns šobrīd tāds, ka uz 11. Katalogu mums pat jau varētu parādīties Francijai un Spānijai drukātie katalogi. Tā kā tie, kas attīst savu biznesu startautiski, gatavoties vasarā, kā jau varēsiet arī paplānot sadarbības ar šīm divām valstīm. Ir vēl paredzēts vēl ar piecām valstīm sākt piecas valstis vēl sākt tulkot lēnā garā. Tas neiet ātri, jo jūs ziniet, mums ir ļoti daudz valstis, un primāri tika ņemts pēc iedzīvotāju skaita valstī. Un, protams, tā, ka tām, kur ir visvairāk iedzīvotāji, un tās lēnā garā stāks tuva. Par Spāniju, atvainoties par Somiju, Dacu, Bērziņu, jautā, kas ar katalogus, ir jāprasta, jāpacīt, pagaidām, es nezinu, Ziga, ir rindā piecas valsts, kurām savdabīga valoda, kā Grieķija, Nīderlanda, tur sāk attīstīties, sāk jau šis klientu loks parādīties, un es zinu, ka viņas ir šīs divas valsts tiešām šo piecu valstu starpā, par Somiju ir jāuzprast un jāprasē. Un pagājuši mums iekšienē kompānijā ir tāds veselīga konkurence, kā jūs zināt arī ar citām valstīm, mēs vienmēr skatāmies, kā mums iet ar kaimiņu valstīm, kā mēs izskatāmies uz kopējā Eiropas Savienības fonu, mums arī patīk zināt, kā mēs izskatāmies uz kopējā vispār Pabeļa kompānijas fona. Un man ir ļoti prieks pateikt, ka pagājušā gadā vēl Krievijas pārdošanas, vēl no vis Paberlik pārdošanas, kas bija Krievija, pārdeva vairākā 50%. Tātad pārdošanas apjomu veica Krievijas federācija. Bet tagad viņi sastāda tikai 38% no kopējā visu pārdošanas apjomu Paberlik. Un sāk skatīties, kāpēc, vai viņiem ir kritums, vai kas ir noticis, un tas notika pateicoties Eiropas valstīm, jo, ja mēs 2019. Gadā tikai sastādījām 5% no
kopējā Faberle pārdošanas apjoma, visas kompānijas apjoma, tad šī gada 7. Katalogā Eiropas sastāvīja 25%. Man liekas, fantastiski, vai ne? Nu, lūk, tā kā mēs sākam iedzīt diezgan nopietni arī pamatvalsts kompānijas. Un tā, mājas lapu šobrīd tulko arī serbu valodā, kaut gan tā nav Eiropas Savienības valsts, bet vēl nav skaidrs, ka to pabeigs, jo serbu valoda ir sarežģīta un kārtām piegādēm, tur vēl viss ir ļoti ilgā procesā. Nu, principā, laikam arī tādas labās ziņas, es jums tikai gribēju pateikt, ko es paspēju uzzināt paralēli visai šai prezentācijai. Noteikti novēlu jums labus rezultātus, atcerieties, kā es teicu, mums ir brauciens, direktora brauciens uz Turciju paredzēts, mums ir startautiskais fórums paredzēts Maskavā, un jā, vēlreiz divi plāni, par ko mēs runājam tātad par šo sanitizeri un par rudens pasākumu. Rudens pasākumu tā arī mēs plānojam šobrīd 22. Novembrī Latvijā, tātad visā Eiropas Savienības grīdas runājušiem konsultantiem mēs taisnām Rīgā pasākumu. Rudenī pēc šīs startautiskā fóruma, kas ir Maskavā. Un runājot par sanitizeriem, 25. Maijā, tas ir nākamo pirmdien, ir plānots uzkraut mašīnu ar sanitizeriem ražotnē, priekš Eiropas Savienības šos sanitizers pēc kompānijas receptēm gatavo Polijā, uzkraus 25. Maijā un vedīs uz Rīgu, uz Rīgas nultavu, tā nākamo nedēļu. Mēs plānojam, ka sanitizeri jau būs iegādāti mūsu VIP konsultantiem un 9. Katalogā jūs varēs iegādāties mūsu klientu konsultants. Un Polijas nultavā otrdien. Viņiem ātrāk. Viņiem pirmdien piegādās, bet es domāju, pārdošanā būs otrdien. Un nākamais webinārs, es ceru vēl vairāk ar šikiem rezultātiem, tiksimies 11. Jūnijā, lai es jūs visus atkal varu pastāstīt par jauniem, apsveikt un vismaz šādā pastīvā klātbūtnē varam arī tikties. Paldies jums un no sirds apsveicu katru ikvienu par jebkuru, par mazāko stulīti, kas jums izdevās. Uz tikšanos!